ādeni piespiet tur kaut ko. Ko es te Jau tu, mazais Smieklīgi izspīt. Ko tu par to visu domā? Jā, Mārtiņ. Balvodīšu. Jau balvodi. Tā kā viņš tur paies un griez. Jo Rīgs konts Rīgs zapasam mašīnu vispār eit, un nebija tik labi, bet... Kā tu jūties? Trīsreiz drīkst minēt, kā? Kā var jūsties, ne? Jā. Pa soniem, jūs Jā, metāli. No? Mums jauna atslēga mašīnā, ne? Jā. Tikai tur. Poršiņam jauna atslēga. Poršiņam jauna atslēga dabūjā. Tik ilgā laikā mēs viņu dabūjām. Es stundas laikā. Smeistari bija galīgi sasvīt. Mums paņēma saplīs atslēgu. Mēs viņu paņēmām un nomainījām. Viena servisa onkulis atbrauc, nomūķēja visu stūri. Un uzlika mums jauna atslēga. Un mūsu Porsche ir jauna atslēga. Mārķi, ko tu par to domā? Mums benzīns arī iet galīgi uz beigām. Mums vienos ir mašīna, kā nodot. Tagad ir. Stūrbi gribas. Līkumā brauc. 58, saikam, jā, 58 tagad ir. Kas ir kāds jūties? Arī, ka mūsu Porsche. Čau, Mārtiņ. Metals pazvanīja Krievam. Kas ir Krievs? Tev vēl šis tas ir jāsaskrūvē. Šito mēs arī dabūjām. Uzliec rādījumu. Nav tā kā. Taču skrindīgs. Uztaisīsim Kiss S burtiņu. Ha ha ha.